ko esmu kopā ar Liepāju Triobet komandas galveno treneru Agri Galvanovskas treneru. Izcīnījāt uzvaru ļoti interesantā un saspringtā cīņā, kā kopumā esat apmierināts ar savas komandas sniegumu laukumā? Nu, apmierināts esmu, tāpēc, ka mēs uzvarējām. Skaidrs, ka ir lietas, pie kā jāpiestrādā un attieksme kaut kur jāpamaina. Slikti pirmā puslaikā nebija īpaši laba attieksme vienam otram spēlētājam pret savu darbu. Nu, un ģērtuvā mēs to visu izrunājam. Es domāju, ka otrais puslaiks parādīja, kad ir ar attieksmi viss ir kārtīgi. Kas varbūt bija galvenie uzvaras priekšnoteikumi, lai šodien būtu šo panākumu? Nu, mums bija svarīgi apturēt Jeremanovu. Viņš tomēr ir komandas līderis gan punktu ziņā, gan piespēļu ziņā. Un es domāju, ka jā, 5 punkti un 9 piespēles viņš iedeva, bet es domāju, pret Jeremanovu mēs spēlējam agresīvi un arī pret visiem viņa mazajiem spēlētājiem. Tas bija arī galvenais uzdevums šodien. Ļoti labi laukumā šodien izskatījās īpaši otrajā puslaikā Dāvis Rozīts, kā esat apvienāts ar viņa iekļaušanos komandas sastāvā. Nu, pamazām iekļaujās. Gribās no viņa daudz ko vairāk, bet nu, šodien viņš parādīja otrā puslaikā. Ja pirmā puslaikā viņš Iļinam zaudēja vienos vārdus, tad otrā puslaikā viņš atkal bija priekšā Iļinam. Tā kā viss kārtība ar viņu. Redzējām diezgan smagu savainājumu guvu Garoz, kāda varbūt ir situācija ar viņu šobrīd? Grūti pateikt, tur, ko tur dakteri teiks, nevaras atbildēt. Kāda ir komandas kopēja mērķi šajā sezonā, tieši varbūt runājot par Baltijas līgu? Nu, es domāju, abās divās līgās mums mērķis ir iekļūt play-offā, un tad pēc situācijas skatīties, kā veidojās tas spēles play-off. Un kāds pašam sajūts atgriezties Liepājas komandā? Zinām, ka esat jau vadījuši šo komandu, arī izcīnījuši medaļas Latvijas līgā, toreiz ar Jānu Tīmu sastāvā. Kāds ir sajūts šajā modulī? Nu, Liepāja ir pašs labākās sajūts, viena no labākajām pilsētām, kur strādāt un spēlēt basketbolu. Un ko esmu kopā ar Artūru Strēlnieku, Jūrmalu Fēniksas komandas spēlētāju. Artūr, kas varbūt šodien nedaudz pietrūka, lai noslēgtu šos svaras kausus par labu sev? Nu, nenospēlam tā, kā vajadzēja nospēlēt. Sāksim ar aizsardzību, un pēc tam arī otrā puslaikā arī uzbrukumā. Nezinu tas, ko vajadzēja izdarīt. Nenoķēram svarīgas bumbas, pieļāvām muļķīgas kļūdas, un to arī visu spēle beidzās. Vai atšķirībā no pirmās spēles bija kādas nianses, ar ko pretinieks pārsteidz? Nē, bet es domāju, nu, pa lielam mēs viens otru pazīstam, visi spēlētājs ar ārzemnieki zinām. Un te vairāk, man liekas, vairāk tas, kas vairāk gribēja uzvarēt. Mēs nepaņēmām pāris tāds neitrāls bumbas, ko vajadzēja mums paņemt. Un viņi paņēma, viskas, ka viņi vairāk grib. Mēs zaudējam kā komanda. Pirmajā puslaikā ļoti labi sev parādīja Viktors Iļins arī otrā puslaika sākumā, bet beigdaļā viņš ļoti epizodiski spēlē. Varbūt kāpēc tā? Nu, viņam ir mikrotrauma neliela, un tā, ka varbūt tas iespaidoja, bet, nu, bet viņš malāc, viņš cīnījās, nāca, nepadevās, kā lai saka, un jāmācās, jāstrādā mums ir. Mēs neesam varbūt tik spēcīgi, varbūt, ka individuāli mums kā komandai jākļūst labākā ir gan uzbrukumā, gan aizsardzībā, un es domāju, pēc tam arī rezultāts nāks. Pašiem jānotic saviem spēkiem. Kā pats esi iejūties Jūrmalas komandā, zināms, daudz sezonas gan Ventspilī, gan Rīgā. Kā ir šeit Jūrmalā? Protams, ir pilnīgi savādāk. Tas ir noslēpums, ka pēdējā sezonas gan VFA es daudz nespēlēju. Un šeit atnākot man daudz lielāka loma, minūtes vairāk arī. Jācenšās, protams, pierādīt arī trenerim, ka es varu spēlēt. Nav viegli, bet es cenšos palīdzēt arī kā komandai arī. Gan uzbrukumā, gan aizsardzībā. Vai arī gados jaunajā spēlētāji ņem vairāk tavus padomus? Tomēr pieredze ir krietni lielāka. Es domāju, ka nu ir pēdējais laiks, kad ir jāņem vērā. Nevar tā tik pasīvi spēlēt arī aizsardzībā. Ir jācīnās pa katru bumbu. Jaunajiem jāpierāda sevi, lai savas minūtes nopelnītu. Nu, labi, mums ir soliņš šeit ļoti maslēdz, mums ir traumēta. Tas arī daudz lielu lomu spēlē. Šo situācijā, ka mums nav tā rotācija, bet nu, ko darīt, tāds ir sports, un mums ir jāspēlē tiem spēlētājiem, kas ir. Vai ir zināms, kad Edmunds Eliksons varētu atgriezties sastāvā? Es ceru pēc iespējas drīzāk. Viņš, protams, ļoti pietrūks arī.